Tikmēr Saeimas cilvēktiesību un sabiedrisko lietu komisijas deputāti vēl nav detalizēti iepazinušies ar Nilu Muižnieku sagatavoto ziņojumu, taču par tā anotācijā minētajām galvenajām pozīcijām deputāti ir gatavi spraigi diskutēt. Koalīcijas deputātu viedokļus apkopoja Zanda Ozola Balode. Tā kā ziņojums ir pavisam nesen publicēts, Saeimas cilvēktiesību un sabiedrisko lietu komisijā vēl nav nolikts datums tā iztirzāšanai. Taču komisijas pārstāvi no koalīciju pārstāvošajām partijām gatavi iezīmēt lielākos klupšanas akmeņus. Viens no tiem – partnerattiecību regulējums gan starp dažādu, gan pret viena dzimuma partneriem. Absolūti nav, kad nu, teiksim, mūsu apvienība ir, nu, kā lai pareizāk saka, homohobi, ja? Vai nu, teiksim, nu, būtu galīgi nu, noraidoši pret cilvēkiem ar šiem nu, seksuālas rakstura nu, dažādiem traktējumiem. Ja? Mēs esam gatavi par šiem jautājumiem diskutēt, ja? Bet no diskusijas līdz zināmiem robežām. Partneru attiecību jautājums ir tīri atkal juridisks jautājums. Kā dažādi juristi vērtē starptautiskās tiesības? Ir juristi, kas vērtē Eiropas cilvēku tiesību tiesas spriedumus augstāk par valsts konstitūcijām, un ir juristi, kur tieši otrādāk. Tāpat kā ZZS, arī Nacionāla apvienība uzsver, ka laulība ir tikai starp vīrieti un sievieti. Savukārt jautājumā par nereģistrētajām attiecībām starp sievieti un vīrieti, partijas ir gatavas sarunai, jo gandrīz puse Latvijā dzimušo bērnu dzimst tieši nereģistrētās attiecībās. Mums ir puse sabiedrība, kas nav gatava izšķirties par laulību un rada pēcnācējus ārpus laulības, bet kā valsts mēs neesam raduši mehānismus, kas tās savienības aizstāv. Un kas aizstāvētu tādās savienībās dzimušas bērni. Lolita Čigāne norāda, daudzos jautājumos sabiedrībā vajadzīgs nopietnas mentāls pavērsiens. Piemēram, neakceptēt faktu, ka bērni nokļūst bērnu namos, iekļaut vispārējās izglītības iestādēs arī bērnus invalīdus, kā arī nepieņemt to, ka tiesībsargājošās iestādes nevienmēr aizstāv upuri. Mēs zinām par to, ka mums ir diezgan augsts vardarbības līmenis ģimenē, ka mums ir ievērojami jaug kā sabiedrībai, lai izprastu to, ka cilvēki, kuri ir vardarbības upuri. Viņi nedrīkst justies kā vainīgi pie tā, kas ar viņu ir noticis. Plaši apspriestā Stambulas konvencija, kas vēršas tostarp pret vardarbību ģimenēs, Latvijā nav ratificēta, pret to līdz šim iebildus arī Nacionālā apvienība. Cilvēktiesību komisijas vadītājs tomēr pieļauj tās ratifikāciju. Nu, es domāju, ka galā jau arī Latvijā viņi ratificēs, kādas būs juridiskās atrunas tajā konvencijai. Par to varētu Saeimā būt diskusijas. Bet nu, tā kā mēs esam Eiropas Savienībā, loģiski, ka Latvijai ir visām Eiropas Savienības direktīvām un tiesībām jāpievienojās. Ir lietas, ko Lietuma valsts ir Latvijā daudz priekšā un ir izveidojušies savas tradīcijas un tās atziņas un norādījumi, protams, ir valstīta šo Lietuma Eiropu pieredzi. Vai viss tas ir piemērojums un vai viss tas ir ļoti ātri ieviešams, teiksim, Latvijā, neņemos spriest. Ritvars Jansons uzskata, ka vissāpīgākais sabiedrībai kopumā varētu izrādīties tieši norādes ziņojumā par automātisku pilsonības piešķiršanu nepilsoņu bērniem. Viņš uzskata, ka pilsonības likuma atvēršana sabiedrībā veicinās lielākas nesaskaņas pretēju iecerētajiem. Zanda Ozola Balode, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.